Vakar. Nedaudz uzgaidīsim, lai mums pievienojās visi cilvēki, visi kolēģi, paziņas, draugi. Tā, lūgums, protams, izslēgt skaņu, lai mēs netraucējam citiem dalībniekiem. Un tā, padalāmies, kamēr vēl mums pievienojās ar vienu jaunu klausītāju, padalāmies varbūt no kurām pilsētām jūs esat, kā šeit nonācāt, vai kāds jūs uzaicināja, vai atzīmējāt uz webināru Facebookā, vai arī kaut kādā citādākā veidā. Droši čatā varat ierakstīt, no kurām pilsētām jūs esat. Skatos, ka mēs esam diezgan daudz 21 dalībnieks. Nu ko, kamēr jūs padalaties, tad mēs varbūt varam sākt. Jā, Edīta raksta Vācija, Liepāja, Natālija Rīga, Talsi. Arī Liepāja, cik jauki, Prēļa novads. Skatieties, miņā, mēs esam no visas Latvijas. No visas Latvijas. Staicele, tā man liekas visaugstākā vieta Latvijā, cik dzirdēts. Nu ko, tad šī vakara webinārs mums būs par taigas skujkoku produktiem organisma veselībai. Tad sākumā noteikti iepazīstināšu ar sevi. Mani sauc Sintija, un es esmu viena no Lifehack team līderēm. Man ir meža inženierijas izglītība, esmu arī ekonomiste juriste ar dabas tādu entuziasmu dabas produktos medicīnā, un ir arī vairāku gadu pieredze tieši pārtikas nozarē, tad ir šie, kā teikt, dzirie kakti un tie dzirie koridori ir zināmi, kad viss nav tik skaisti, kā to mums reizēm stāsta. Un jā, tad šovakar mums būs arī webinārā tāds brīnišķīgs konkurss, jeb akcija ar balvu. Balvā jūs saņemsiet ne katrs, bet balvā ir iespējams iegūt Mobio. Tas ir viens no šī vakara produktiem, par ko mēs runāsim tieši mūsu organismu veselībai. Un Mobio ir metabiotiķis ar mērķi sakārtot mūsu organismā tieši šīs arī baktērijas, kas ir labvēlīgās baktērijas kuņģim, zarnu traktam, un ir ļoti, ļoti svarīgs tieši imunitātes ziņā. Un tad, kas jums ir jādara, lai jūs šajā konkursā piedalītos? Tad šī webināra laikā, no paša sākuma līdz beigām, es teikšu teikumu, bet teikumu es pateikšu pa vārdiem ik pa laikam. Šajā vakarā mums ir kopā 6 vārdi. Ja jūs šos vārdus pierakstīsiet, tad jums ir webināru laikā jāpieraksta 6 vārdi, no kā izveidosies teikums. Ja jūs šos vārdus pierakstīsiet, jums būs iespēja piedalīties šīs balvas izlozē, ja jūs šo teikumu nosūtīsiet cilvēkam, kas jūs uzaicināja šovakar uz šo webināru, vai arī, ja jūs esat nonākuši webinārā tieši caur reklāmu, tad jūs varat atrast mani Facebookā un atsūtīt šo teikumu man personīgi. Un, protams, labprāt, gribēšu dzirdēt arī jūsu atsauksmes, ko jūs varēsiet nosūtīt attiecīgi tiem, kas jūs ir uzaicinājuši, vai arī man personīgi. Tātad šodien webinārā jūs uzzināsiet nozīmīgākos faktorus, kuri ietekmē tieši jūsu veselību, ko darīt, lai no tiem izvairītos, kas ir mitohondriālā veselība, kas šobrīd ir tik ļoti svarīga sastāvdaļa mūsu organisma veselībā, kā arī kas ir šie īpašie taigas produkti, kā tie atjauno jūsu organisma šūnas, enerģiju, un kāpēc vispār šie produkti ir nepieciešami jūsu veselībai. Un, protams, kā arī ir iespējams maza sadaļa par
pelnīšanu iepērkoties. Tad runāsim sākumā par tiem galvenajiem faktoriem, kā mēs zinām, mūsu veselību galvenokārt uztur ļoti kvalitatīvs miegs, kvalitatīvs ūdens, pārtika, fiziskās aktivitātes un tāds labs gaiss. Kur mēs varam šo kvalitatīvo gaisu atrast? Noteikti pēc iespējas tālāk no lielpilsētām, no lielajiem ceļiem, no mazajiem ceļiem, jo dziļāk mežā, jo kvalitatīvāks gaiss, gribētu teikt tā. Vai arī, piemēram, pie jūras, priežu sils pie jūras pastaiga, tas noteikti ir ļoti labs veids, kā uzlabot savus, teiksim, šo arī šūnu veselību. Tad šie faktori, pie kā mēs ikdienā noteikti daudz domājam, lai sakārtot savu veselību arī daudzās slimībās, ārsti iesaka dažādas diētas, kas ir nevis diēta, bet tiešām dzīvesveids, jo mums vienkārši ir jāmaina savi ikdienas šie ieradumi, ikdienas kārtība. Tad īsumā par to, kas šie ir skaitļi. Kā jau, kā man, kā es teiktu, saku, ka man kā meža inženierijas pārstāvim, protams, ir svarīga arī daba, bet no dabas kvalitātes ir atkarīga arī pārtikas kvalitāte, veselība cilvēkiem. Un šie ir tikai daži skaiti pasaulē, tad mēs kopā esam gandrīz 8 miljardi iedzīvotāji, bet daži fakti pasaka par to, ka mums šobrīd ir lielai daļai cilvēku, nu lielai daļai, daudziem cilvēkiem ir problēmas ar lieko svaru, tieši attalkošanos, kas attiecīgi ietekmē daudz dažādas citas izrietošas slimības no tām. Tad veselības nozare šobrīd ir viena no vislielākajām nozarēm, kur tiek novirzīta nauda dažāda visās, teiksim, pasaules valstīs, novirzīta nauda veselības nozarei, lai cilvēkiem sakārtotu veselību, uzlabotu veselību, dažādām operācijām, manipulācijām un tā tālāk. Tad jūs redzat, tā ir pirmajā vietā un tikai pēc tam sako izglītība, militārā joma un citas nozares, bet veselība ir viss tāda vērienīgākā nozara, kur aizplūst pasaulē nauda, gan šīs farmācijas uzņēmumi, kā zināms, arī šī brīža viss vakcīnas un viss pārējais ir tiešām ļoti, ļoti lielas naudas. Un, protams, daba. Daba šobrīd diezgan aktīvi tiek izcirsti meži, kas ietekmē arī gaisa kvalitāti, jo attiecīgi neatīrās gaisa, kā tam vajadzētu attīrīties. Protams, augstnes erozijas mums arvien vairāk parādās tieši tuksneši, izžūst upes, izžūst ezeri un ūdens pazūd. To noteikti var paskatīties zinātniskos raidījumus un, protams, šī aktīvā ķīmiskā rūpniecība un lauksaimniecība, tas ir liels, liels faktors tajā visā. Tad, kā jau es minēju, mežu izpostīšana rada arī skābos lietus, gaisa piesārņojums, ūdens piesārņojums, augsnes piesārņojums. Mums ir ļoti aktīva industriālā lauksaimniecība tīpaši Eiropas valstīs, arī Latvijā, kā arī industriālā rūpniecība un ķīmiskā rūpniecība. Mēs šīs sekas redzam visapkārt mums piesārņotas jūras, mēs redzam, kāda ir mūsu Baltijas jūra, ne īpaši laba kvalitātes ziņā. Un kā es vienmēr saku, ja, nu, piemēram, es personīgi dzīvoju Talsos, ja man liekas, ka es dzīvoju diezgan kvalitatīvā vidē, jā, tad noteikti tas ir kvalitatīvāk nekā dzīvot Rīgas centrā, bet man, piemēram, ap māju notiek šī lauksaimniecības zemes, lauksaimniecības apstrāde, tad ķīmiski tiek migloti rapšu lauki un tā tālāk. Un kā mēs zinām, tad mums ir tādi lieliski dzīvnieciņi, kas mums ražo medu, un ja
šī, teiksim, lauku miglošana ietekmē arī bites, tad mēs esam kā liela bite. Bitēm tas process notiek ātrāk, bet cilvēkiem tas notiek lēnāk, bet mūsu organismu tas ietekmē, mūsu šūnas tas ietekmē un mūsu veselību gadu no gada tas noteikti ietekmē. Tāpēc, ja mums liekas, ka mēs dzīvojam zaļā valstī, kur ir tiešām daudz mežu, kas ir aptuveni 70%, tad tas nenozīmē, ka mūs neietekmē, piemēram, Ķīnas ķīmiskā rūpniecība, jo šis viss kaut kādā mērā nonāk arī nedaudz līdz mums, tāpat tā pa zemi, ūdens, gruntsūdeņu un tā tālāk, tas viss tomēr ir vienā lielā zemeslodē un kaut kādā mērā tomēr ir saistīts. Tad pie šī slaida es noteikti gribētu minēt pirmo šī vakara vārdu, Un tad rakstam, pirmais vārds ir izvēlies. Čatā šos vārdus nerakstam, šos vārdus pierakstam sev paši teikumā, un pēc tam jūs nosūtīsiet attiecīgi tālāk. Ja jūs noklausīsieties visu webināru, tad jūs noteikti būsiet pierakstījuši visu teikumu. Tad tālāk mēs nonākam nedaudz jau pie pārtikas, tad mēs apskatījām faktorus, kas ir gaisā, ūdenī, zemes un tā tālāk, bet nākamais ir tas, ko mēs ēdam. Kā jau es teicu, man ir vairāk kā pieredze tieši pārtikas nozare, un nevienmēr viss ir tas, ko mēs ēdam un ko mēs izlasam attiecīgi uz šī sastāvē, tas, kas patiesībā tur ir iekšā, šis ir tas stāsts par pārtikas izsakojamību. Faktiski jā, bet praktiski nē. Nevienmēr viss ir tā kā rakstīts. Šeit es noteikti daudz neiedzināšos, bet gan Pasaules veselības organizācija, gan arī PVD ir tādas pašas instances, kā daudzas citas instances, un arī viņām ir kaut kādā mērā jāpelna vai jāstrādā, un nevienmēr šis darbs ir tieši vērsts uz cilvēku veselību, jo, kā mēs zinām, tad nevienam uzņēmumam nav izdevīgi, kad mēs esam veseli, nevienai kompānijai nav izdevīgi, kad mēs esam veseli, kad mums kaut kas nekaiš, vai nav jātais operācija, vai jālieto zāles, jo tas viss ir naudas biznesa. Un attiecīgi, kāpēc tad, piemēram, tiek iekļautas arī bīstamas e-vielas produktu sastāvos, lai maksimāli ilgi šis produkts izturētu, viņam būtu attiecīgās garšas, smaržas īpašības, un šīs e-vielas ļoti var ietekmēt gan ļaunprātīgo audzēju, teiksim, izsaukt ļaunprātīgos audzējus, kā arī bojā kuņģi, dažādas ādas slimības, kā mēs zinām šobrīd izteikti maziem bērniem. Man ir divi dēli, vienam ar 4,5 gadi un otram ir tūlīt 2 gadiņi. Arī abiem dēliem bija atopiskais dermatīts, principā piedzimstot, tas ir 6-7 mēneši, jau pirmās pazīmes, 11 mēnešiem diezgan sāsināti. Un kāpēc tā tas notiekas? Jo arvien vairāk šīs, teiksim, nevēlamās vielas tiek atļautas lietot pārtikā, lai, teiksim, uzturētu pārtikas īpašības un ne tikai. Tāpatās es gribēju uzsvērt arī to, ka, piemēram, jūras veltas satur šo mikroplasmasas gabaliņas. Mēs pat reizēm par to neiedomājamies. Nesen es veidoju vienu rakstu par to, kas atrodas tējas paciņās un cik daudz īstenībā cilvēki dzer tēju ikdienā, tīpaši angļi, tieši šajās paciņās. Un ja kādreiz šīs paciņas bija veidotas no zīda, tad tagad jau šīs paciņas ir papīra, balinātu papīra savienojumu ar līmi. Nu, es tur tālāk neiedzināšos, bet tas viss paliek mūsu organismā. Arī tur ir mikroplasmasas gabaliņi. Tad, ja mēs skatījām to, ka daudzus izstrādājumus taisienu, piemēram, sviesta, taču šos izstrādājumus aizvieto palmu eļļa, tad sastāvā ir palma eļļa, un tas ir pa gadiem attīstījies. Kāpēc? Tāpēc, ka tas ir izdevīgāk, tas ir lētāk, un kāpēc lietot kvalitatīvu, ja var lietot kaut ko, kas aizvieto, funkcijas it kā pilda, bet tas ir lētāk un var saražot vairāk. Par to šobrīd ir šī cīņa, kad arī cukurs ir
Cukurs ir kaut kas šausmīgs. Es to zinu, un ir grūti tam visam pretoties, jo tas viss ir mums apkārt. Tad šie visi faktori, ko es iepriekš minēju, kopumā rada mums nopietnas veselības problēmas. Tad ir daudz un dažādi pētījumi arī šeit Latvijā, un salīdzinot to visu vidēji aritmētiski pasaulē, cilvēki visvairāk tomēr mirst no šīm sirds un asinsvadu slimībām, tad otrajā vietā ir audzēji, tad ir insults, hroniskas plaušu slimības, kas ir visi veidā dažādas arī šīs alerģiskās, kas ir alerģiskā reakcija tieši no plaušām. Tad, protams, jaundzimušie dažādas slimības jau dzimstot, tīpaši šādas slimības, un tad, kad sāka lietot jau pieaugušo pārtiku, ir tīpaši parādās visādas reakcijas. No vienas puses tas it kā ir normāli, bet no otras puses, kāpēc tik ļoti daudz. Un ko es noteikti vēl gribētu jums pievērst uzmanību, labajā pusē ir tāda brīnišķīga tabula sirds formā. Un kas tad šajā tabulā redzams? Visas Eiropas valstis, un mēs redzam to, tā, mums tā kāda ir ieslēgta. Tā. Tēt viss kārtībā. Tad mēs redzam to, ka Latvija īstenībā atrodas pēdējā vietā. Tad šī ir tabula, kas parāda to veselīgas dzīves ilgumu. Tātad no dzimšanas, cik ir jūsu veselīgi dzīves gadi, kad jūs jūtaties veselīgs, enerģisks, varat skriet, iet, darīt, lekt un dzīvot pilnu krūti, kā sakās. Bet Latvija ir pēdējā vietā, pirmajā vietā ir Zviedrija un Malta, tad 73 gadi, savukārt Latvija ir 50, vīriešiem 51, sievietēm 53. Un tas ir tas vecuma robeža, kad sāka dažādas veselības problēmas parādīties un attiecīgi vairs nav tie, kā teikt, kvalitatīvie dzīves apstākļi. Vai nu mums kaut kas sāp, vai nu mums kaut ko negribas, vai nu mēs esam noguruši, vai nu mums ir apātija, depresija un daudz kas cits. Tā kā šis ir kaut kas, par ko īstenībā aizdomāties un meklēt tos iemeslus. Un bieži vien iemesli ir, protams, iemesli ir dažādi, bet ko šobrīd zinātnieki īpaši uzsver un šī lieta ar vien vairāk nāk, kā saka, medicīnas nozare tiek arī pacelts jautājums par šo, tie ir mitohondrija. Kreisajā pusē jūs redzat šūnu, labajā pusē jūs redzat mitohondrijus, tad mitohondrija ir tāda dzīves formas, es neiedzināšos tajos zinātniskajos nosaukumos, bet daudzus tūkstošus miljonus gadus kādreiz atradās brīvā vidē, bet laikam ejot, viņi atrodas mūsu šūnā, un šeit starp mums un šiem mitohondriem notiek šī darbība. Mēs aizsargām mitohondriju, savukārt mitohondrija mums ražo enerģiju šūnā, orgāniem, un pateicoties mitohondrijiem, mūsu organisms ir funkcionāls, un ja mitohondrija šūnās samazinās, tad skaits, jo viņi varbūt no dažiem desmitiem līdz vairākiem tūkstošiem, ja mitohondriju skaits vienā šūnā samazinās, tad ir kritiskā robeža, kad šūna vienkārši mirst, un mitohondrijas nosaka to arī šūnas dzīvot spēju, cik vesela ir šūna. Ja šūna ir nevesela, tad līdz ar to mūsu orgāns ir nevesels un attiecīgi. Tāpēc tas enerģijums ir taču vakar izsūts, ne? Tā, skaņi. Skaņi, viss kārtībā. Tad tā ir lieta, par ko aizdomāties. Ja mums organismā ir daudz dažādu orgānu, kopumā ir daudz un dažādu veidu šūnas, vairāk kā 200 veidu šūnas, kuras sastāv arī no mitohondrija. Nākamā jau mēs noskatīsimies video, kur es būšu ierakstījusi, jo viņš ir pārtulkots, mēģināts pārtulkot uz latviešu valodu, vai jūs tā izprastu, kas tas ir un par ko mēs runāsim tālāk. Lai mūsu organisms spētu darboties, tam ir nepieciešama enerģija,
Piemēram, lai sēdētu un skatītu šo webināru, cilvēka organismam nepieciešama tikpat enerģijas kā 7 elektriskajām spuldzītēm. Spuldzes tērē elektroenerģiju, bet vai esat aizdomājušies, no kurienes mūsu organisms saņem enerģiju? Savukārt, organismam ir savas elektrostacijas, pavisam mazas, kurās atrodas katra mūsu organisma šūna, tās sauc par mitohondrijām. Tās pārvērš taukus, cukuru, proteīnus no pārtikas, ko mēs lietojam, un pārvērš šo visu enerģijā, kur savukārt novirza smadzeņu, muskuļu un jebkura orgānu produktīvai darbībai. Taču, ja mitohondrija pārstātu ražot enerģiju, viss mūsu organisms ir pakļauts dažādām slimībām. Ja mitohondrija nespēja vairs saražot nepieciešamo enerģiju šūnām, tad pakāpeniski šūnas atmirst un iet bojā. Tieši no mitohondriju darbības atkarīgs, kā darbojas mūsu organisms. Pie traucētas mitohondriju darbības varam uzskaitīt vairāk kā 100 dažādu veselības problēmu, kā piemēram vielmaiņa vai liekie kilogrami, redzes, dzirdes traucējumi, muskuļi, atslābums, sirds problēmas, aknu problēmas, zarnu trakta darbības problēmas un dažādas citas veselības problēmas. Dažādos gadījumos pat varbūt nāves cēlonis. Katru dienu zinātnieki pēta un atklāja jaunus veidus. Jā, tas īsumā par video. Tur tālāk vienkārši teica, ka katru dienu zinātnieki atklāja arvien jaunus veidus, kā šo problēmu risināt. Un tāpēc es minēju, ka šobrīd ir īpaši domā par to, kā veselībā to visu sakārtot. Ja, nu, kā teikt, par mitohondriem runājot, jūs varat ierakstīt gan Google, jebkur citur, un jums būs gan apraksti par mitohondriem, tas, ko šovakar es šeit stāstu, tad ir pilnīgi reāli atrodams arī internetā, jebkurā pasaules valodā, un var izlasīt par to visu un izprast, kas tad notiek mūsu organismā, jo tas nav maz īstenībā tik sarežģīti. Tad saprast to, cik svarīga, teiksim, vieta un nozīme ir šiem mitohondriem mūsu veselībā, jo, ja ir slimi mitohondrija, ir slimas šūnas, ja ir slimas šūnas, ir slimi orgāni vai organismu darbība ir traucēta, un ja tas notiek, tad mēs jūtamies slikti. Savukārt, ir iespējams šo procesu uzlabot, tad uzlabot mitohondriju darbību, ja viņi uzlabojās mūsu visi pārējie procesi uzlabojās. Varbūt tie, kas ir jauni, teiksim, 30 gadi, šobrīd neko nejūt, bet organismā notiek šīs izmaiņas. Savukārt, ap 40 gadiem mēs jau sākam izjust to, kā jau es teicu, Latvijā 51 gads. Tas nozīmē, ka ap 40 jūs jau, teiksim, varat sākt just pirmās pazīmes, kad jūs nejūtaties īpaši labi, un tad jau ir tikai novecošanās process. Tad kāpēc skujas, kāpēc mēs runājam par skujām, tad es esmu šīs mežas nozares pārstāve, es teiktu, ka es esmu dzimis augus mežā, jo man tas ir, kā teikt, jau ģimenē, un skujas, jeb skuju koki ir tāda sēkla, kas ir uz zemes lodas dzīvo, teiksim, jau miljonus gadus, un šo pārmaiņu rezultātē, tā kā pasaulē ejot uz priekšu, šis ir tāds augs, kas nav mainījies būtiski savā uzbūvē, tad viņš ir pārcietis visu, kas ir noticis uz pasaules. Un tieši skujas un skujās esošais polipropilens ir tas, kas teiksim, nodrošinā skuju funkciju, jeb šī auga dzīvot spēju. Un šeit arī parādītas skujas mikrouzņēmums, kur ir jūs redzat tādus mazus punktiņus, tās ir atpārsnītas, kas spēj, viņas ir kā teikt tāds, kā šasi, viņas aizverās sliktos laikapstākļos, jeb sliktās vidas ietekmē un atverās, kad ir arī, teiksim, pozitīvi, tad uzņem kvalitatīvu skābeku un pārējo. Tāpat tās, ja jūs esat pamanījuši, piemēram, egle, var būt gan sausās vietās, gan slapjās vietās, un viņi reti, kad nokalst vai, teiksim, nopūst, pieņemsim. Tāpat, kad skujas nobirst, viņas uzreiz
nepārveidojās biomasā, ja jūs pastaigājat pa egļu mežu, jūs varat pat kasīt saujām tās kārtas, cik ir sabirušas eglas, un viņas veido šīs skujas sabirušas, veido tādas kārtiņas, kad viņas, nu, teiksim, tik ātri viņas nepārveidojās tajā biomasā. Tad, jā, sastāvs ir palicis nemainīgs, ko es gribētu uzsvērt, ka skujas tā ir izēviela 365 dienas gadā, svaigs tikko, teiksim, iegūts. Tas nenozīmē, ka mums vasarā ir kaut kas jānovāc, lai ziemās mēs varētu ražot kaut ko. Šis ir augs, kur mēs varam vērtīgās vielas iegūt, kā vasarā, tā rudenī, tā ziemā, pavasarī, jebkuros laika apstākļos un tā tālāk. Tad šis augs ir pētīts jau vairāk kā 80 gadus. Pirmie tādi izteiktie zinātniskie pētījumi ir aizsākušies tieši Austrālijā, ko uzsācis uzņēmums bioefektīvu ar mērķi panākt to, ka, ja mežstrādes procesos atliek šī, teiksim, ir atlikums kā biomasa jeb zālenes, tad mērķis ir teiksim, pārstrādāt viņu, iegūstot vēl kaut ko labāku, ko mēs varam izmantot. Un, šis ir viens no pasaulē vērienīgākajiem botāniskajiem pētījumiem, kur ir piedalījušies vairāk kā 150 doktori un zinātnieki, un šim pētījumam ir veltītas 3,5 miljonus pētnieciskās stundas. Tas ir reāli pētījums atrodams, un šī pētījuma rezultātā ir izveidoti tieši intelektuālie īpašumi, kas ir 22 patenti, un šie patenti ir nonākuši 7 pasaules valstīs. Jā, tas bija tas galvenais, un, protams, Krievija ir viens no vērienīgākajiem pētniecības turpinājumiem, arī Latvijā šie pētījumi ir beigti un turpinās Latvijā šie pētījumi beigti 30 gadus, un, kā jau mēs redzam, labajā pusē ir šī zona, kur te šīs skujas ir atrodams, protams, vislielākā valsts ir Krievija, Somija, Zviedrija, un, protams, arī visas Baltijas valstis. Visi izteiktāk, bet, protams, izēvielu izmaksas šīm valstīm atšķirās. Tad tālāk, kas tad ir šīs vērtīgās vielas? No skujām var iegūt ļoti daudz vērtīgu vielu, tad viena no tām ir poliprenoli. Poliprenoli ir tāda viela, kas palīdz atjaunot mitohondriju darbību, tad skuju kokiem visiem zaļajai masai šo vielu sauc par poliprenoliem, cilvēkiem šo vielu sauc par dolopoliem, kas atjauno organisma funkcijas. Tad, protams, egļu skuju šūnsula, kas ir ļoti vērtīga, tāpat tās arī no priedēm iegūta priežu pasta. Vēl, protams, ir vērtīgas vielas, kas nāk no zemes, kas ir humīnskābes, fulskābes un arī hematomelona skābes, kas ir ļoti vērtīgas skābes tieši organisma attīrīšanai. Bet šis ir tas, kas nāk no zemes. Tad, kas tad īsti ir šie poliprenoli? Tad poliprenolu uzdevums ir augiem palīdzēt funkcionēt, tad nodrošināt augu funkcijas tā, kā tas notiekas. Tad, piemēram, pie dažādiem laikapstākļiem, slimībām un tā tālāk, poliprenoli palīdz izturēt visus šos apstākļus. Pieņemsim, kaut kādas, nu, piemēram, šie paši skābie lieti, tad poliprenola uzdevums ir maksimāli nodrošināt šo šūnu funkcionalitāti, lai šūnas nenoveco un atjaunot šūnas pie bojājumiem un panākot atkal turpinājam šī auga funkcijai. Tāpat tās arī cilvēkiem. Tad, ja mēs runājam augiem, šajā gadījumā šeit ir eglas, šo vielu sauc par poliprenoliem, tad mums cilvēkiem šo vielu sauc par dolopoliem, un mēs šo vielu no augiem ikdienā spējam uzņemt. Šobrīd, diemžēl, mazāk, visvairāk es esmu lasījusi, kad ir tomātos poliprenoli iegūstam, bet ļoti niecīgā davā, kas nespēja kompensēt mūsu deficītu. Kāpēc mums rodās šis deficīts? Jo mūsu organisms dolopolus pastiprināti mēdz izvadīt caur urīnu, mums viņš ir asinīs un tā tālāk, bet notiek šī, teiksim, organisms izved ārā, līdz ar to šīs vielas daudzums mūsu organismā samazinās. Un parasti tie ir 20, 25, 30 gadi, kad būtu faktiski jāuzņem šī viela papildus,
Un līdz ar to mēs nedaudz apstādinām mūsu novecošanās procesus, jo tajā mirklī, kad šīs vielas daudzums samazinās, mūsu organisms pastiprināt sāk novecot. Ja viņš noveco, līdz ar to noveco orgāni, organisms, mēs nu, visas iepriekš minētās lietas. Tāpēc svarīgi domāt par to, kā mēs varam uzņemot šo vielu, tātad polifenols uzņemot organismā, palīdzēt mitohondrijiem atjaunoties, atjaunot šūnas un mums pašiem atjaunoties. Tātad kāda ir dolihola funkcija? Nonākt mūsu bojātajās vietās un palīdzēt atjaunoties tajās vietās šīm šūnām. Un tas nozīmē, ka mums tiek izlabot problēma pašā saknē, nevis noņemtas sekas, kāda darbība būtu zālē. Tad sekas, mums nevajag noņemt sekas, mums vajag izlabot mūsu problēmas iekšienē. Un tas īsumā par to, kāda saistība ar mitohondrijiem, polifenoliem un doliholiem. Tad jautājums bieži ir tā, kādā vecumā var lietot. Jebkurš var lietot šos augu izcelsmes produktus tieši no šīs augu valsts un dabas no 6 mēnešiem, kad bērns sāk uzņemt pieaugušo pārtiku uzturā līdz pat vecumdienām, jo bieži vien mums šī disfunkcija, kas ir mitohondriālā disfunkcija, var būt gan bērna vecumā, gan pusaudžu, gan pieaugušo, gan senioru vecumā, ko arī, teiksim, attiecīgi var izjust. Arī atopiskie dermatīti savā ziņā ir saistīti ar šo mitohondriju disfunkciju, viens no, un bieži vien palīdz dažādos gadījumos. Un mērķis, tad tālāk, ja mēs iesim pie tiešai taigas vērtīgajiem produktiem un parunāsimies par to sadaļu. Tad tagad ir pienācis laiks otram vārdam. Otrais vārds ir lietot. Un tad tagad jums jau ir 2 vārdi. Otrais vārds ir lietot. Lietot. Tad tālāk jau runāsim par taigas vērtīgajiem produktiem. Īsumā, kāpēc taiga? Tāpēc, ka, kā jau es minēju, ja mēs salīdzinām izeju vielas, tad Latvijā skuju koku 1 tona, skuju iepirkums 1 tona maksā aptuveni 120-150 eiro. Savukārt, Krievijā, protams, šī cena ir daudz lētāka. Nākamais, lai uzražotu kaut kādu produktu, no tā ir jāpievieno vēl viskaut, kas klāt, arī šīs darbspēka izmaksas rūpnīcas un vispārējais, lai Latvijā uzceltu rūpnīcu, jūs droši vien negribēsiet dzirdēt, cik tas maksā. Bet jautājums, kāda nostāja par to ir Eiropai? Tā nākamais, taiga ir viena no pasaulē visdabīgākajām, tīrākajām vietām. Šobrīd plus nu, vēl ir tie kā teikt, lielie džungļu meži, tā arī ir ļoti tīra vieta pasaulē, bet arī šobrīd ir ļoti aktīvs mežstrādes process arī tur. Bet jā, taigai nav šie saceltie daudzie ceļi un iebraukt nevar, nemaz tā visur, kur vien domā. Tāpēc tā ir taiga, jo viņa ir dabīga un izdevīga tieši ražošanas ziņā. Turpinam. Man te viena atsauksme palikusi ir. Ai. Es tagad iziešu nedaudz ārā. Man ir es tieši pirms webināru, pirms webināra liku klāt vēl atsauksmes pēdējās, un tāpēc nedaudz palika, bet tad, ko jūs šeit redzat? Šajā gadījumā jums ir tieši attēli. Sāksim ar mani. Es esmu psoriāzes upuris jau 15 gadus, un šādi izskatījās mana seja principā pirms gada, nu vairāk kā gadu, jo gadu es jau vairāk kā gadu es lietoju tieši arī šos polifenolus. Un šis nebija trakākais gadījums, šeit tev ir nogājuši tās baltās plēksnītes, kas ir niezošas un nepatīkamas. Un lietojot šos produktus, es esmu nonākusi jau līdz šādai stadijai, bet tagad es esmu līdz šādai stadijai. Šī bilde varētu būt uzņemta kaut kad varbūt vasarā, un es esmu priecīga. Bet tajā laikā, kad man bija tā psoriāze, kas ir gadu atpakaļ, tad es priecājos par to, ka man ir jāstaigā maskā, lai neviens mani neredz. Un tas bija tā, es teiktu, tā bija tā dāvana. Tagad es, protams, nepriecājos par maskām, jo man ar sevi tagad viss ir kārtībā.
Bet tas ir liels pārdzīvojums. Un man psoriāze nekad nav būtiski izpaudusies uz ādas, jo man viņa ietekmē vairāk iekšēji. Man ir daudz dažādas citas problēmas, ko organisms liek manīt arī nieru traucējumi, ko šobrīd es arī esmu atrisinājusi. Man bija nieru mazspēja. Tāpat arī locītavu problēmas, ko es šobrīd izjūtu mazāk. Jūs droši vien domājat, kas tad viņai jaunai skaistai un tā tālāk, bet tā nav. Arī jauniem cilvēkiem, kam ir psoriāze, tā ir autoimūnā saslimšana, kas nozīmē, ka organisms sev mēģina iznīcināt, ja vienkāršāk sakot neatpazīst, un līdz ar to rodās dažādas problēmas. Tāpat jūs redzat neirodermatīta gadījumu cilvēkam. Šis gadījums ir mana dēla gadījums, kā jau es teicu, 10-11 mēneši un izteikts atopiskais dermatīts, šāda pleķi gan principā uz vairāk uz mīkstumā, uz mīkstumiem, tad tieši uz mīkstumiem un mēs lietojām šos produktus principā no 12.03. Sākām lietot, ir starposums, kad ir nobildēts 22. martā, tas ir gadu atpakaļ mēs lietojam, un jau 15. maijā ir pilnībā tīras, skaistas kājas un viss ir kārtībā. Tad nākamais, šis ir vairāk arī neirodermatīta gadījums, kad bieži vien neirodermatītas izpaužās tieši uz locītavām, visur, kur uz locītavām. Un arī ir ļoti, ļoti labi palīdzējis, kā jūs redzat pēc bildēm, ar māmiņu turpinām kontaktēties un ir ļoti labas atsauksmes. Tālāk, jā, es teicu par Edītas atsauksmi. Es gribēju ielikt, kad Edītai ir sarkanā vilkēda, kas arī ir autoimūnā saslimšana, un attiecīgi lietojot daudzus gadus medikamentus, tas, protams, ietekmē visu organismu darbību kopumā. Un tad... Šeit galveno uzsvaru es gribu likt uz to, ka tieši sēnīšu ziņā, jo medikamenti, protams, dažādas sēnītes organismā mēdz, kā teikt, izraisīt, jeb uzmundrināt un viņas vairāk attīstās. Tad piena sēnītes, rauga sēnītes un citas arī pa sieviešu līniju, tad... Ekstra un stones ir tie divi produkti, ko lietojot šīs sēnītes principā samazinās un pazūd vispār uz ilgu laiku, jo retinieķiem visu laiku jālieto zāles, lai tiktu vaļā no šīs problēmas un pēkšņi jūs sākat lietot produktus, kas ir no dabas un jums vienkārši vairs nav jālieto zāles. Šeit labajā pusē ļoti garā atsauksme, šī nav visa, šī ir tikai maza daļiņa no tā visa, kur dāma sākot lietot tieši ekstra un stone produktus, ir, ko uzlaboju sev organismam, tad pat sadaļā, tad viens no tiem noteikti ir viegli pamošanās no rīta, tieši tā rīta pamošanās enerģija visas dienas garumā, kad gribas darīt, un ir tā sajūta, ka tu vari izdarīt vēl un vēl un vēl. Tāpat tās arī ļoti kvalitatīvs miegs naktī. Šīs ir īstenībā pirmās pazīmes pirmajā mēnesī, ko daudz cilvēku izjūt, sākot lietot šos polifenolus uzturā vai arī humīnskābes. Un ceturtā arī ir psoriāzes gadījums, kad viņai arī pašai ir psoriāze. Psoriāze... Skaņa. Un psoriāze samazinās nelietojot hormonālās smēres, tad lietojot pilnīgi dabīgu produktu, samazinās arī psoriāze. Manā praksē, cik es zinu šī vairākā gada laikā, ir viens gadījums, kad psoriāzē nepalīdzēja, bija sāsinājums. Tas ir viens gadījums un tas nevar pateikt, ka 100%, bet principā es teiktu, ka 95% gadījumu vienmēr produkti palīdz. Tikai atsevišķos gadījumos mēs esam katrs unikāli, individuāli, mēs nevaram zināt līdz niansēm visu, tad ir atsevišķi gadījumi, kad kaut kas varbūt nepalīdz, bet vairāk ir teikt, ka palīdz. Tad šeit ir tāds vēl atsauks apkopojums, kur arī dermatīts Annai, kas ir pieaugusi sievietē, visu mūžu ir atopiskais dermatīts, attiecīgi sākot lietot šos produktus, kas ir ekstra un stones, par ko mēs bišķiņ vēlāk runāsim, arī samazinās šīs problēmas. Tāpatās arī uz atviļņa problēmām, viss, kas saistīts ar kuņģi čūla, gastrīts, arī problēmas samazinās. Tur vairāk ir vajadzīgs tieši šis produkts, kas ir mobio. Runāju par
arī par bērnu nervozitātēm, un šeit ir vēl viena atsauksme par kuņģa čūlu, un arī pa sieviešu līniju ir spēcīgi uzlabojumi. Tāpat tās arī problēmas ar onkoloģiskajām tieši pēc starošanām un dažādām citām procedūrām ļoti labi palīdz atkopties organismam, jo šis ir produkts, kas strādā šūnu līmenī. Un arī, protams, Kristīnas atsauksme par nervozitāti un vairogdziedzera problēmām vairs nav jālieto hormonālās zāles. Šis ir tiešām tikai maza dāviņa no visām atsauksmēm, visu nevar ielikt, bet es katru reizi, kā lasu, es ļoti priecājos, cik daudziem cilvēkiem ir palīdzēts un ir bijuši rezultāti. Tāpat, kā es teicu, man pašai nieru problēmas, arī zinu cilvēks, kam ir diabēts, tas aizmirst to, diabēts asinsrites, nevis asinsrites, bet asins augsts vai zemes asinsspiediens un arī šis holesterīns. Tā kā tiešām ļoti daudzos gadījumos. Tad tālāk, ja mēs runājam tieši par pašiem produktiem, šis ir viens no flagmaņa produktiem, ja tā saka latviešu valodā karognesēs, bet pirms tam es noteikti pateikšu trešo vārdu, tad trešais vārds ir dabīgu. Visi pierakstīt, noteikti visi pierakstīt. Tad šis produkts ir ekstra. Kas ir T8? Tas ir taiga 8 ekstra. Visiem produktiem ir šis T8, un šis ir patentēts kompleks, tāpēc jūs arī redzat apakšā kreisajā pusē rakstīts CBXP kompleks, kas ir patentēts kompleks, un šis kompleks pieder Krievijas uzņēmumam, un neviens cits neko tādu nevar ražot. Un šis produkts sastāv tikai no 3 sastāvdaļām, kas ir priežu pasta, skujkoku šūnu sula, tieši skuju sula, un polipranoli, 85% polipranols, kas ir koncentrāts. Un šādā vienā pudelītē, kas ir 50 ml, ir pārstrādāti vairāk kā 500 kg skujas, lai iegūtu šādu koncentrāciju. Un kāds tad ir viņa uzdevums? Viņa galvenais uzdevums ir šūnu atjaunošana, gan imunitātes ziņā, gan tieši, piemēram, arī, kam ir reproduktīvās problēmas, ir arī gadījumi, kas ilgstoši nevar, teiksim, ģimene nevar tikt pie pieauguma, kā teikt, ģimenes pieauguma, un sākot lietot tieši produktu, tad viss sakārtojās un viss notiekās, un viss, nu, viss notiekās tā, kad ir arī šis ģimenes pieaugums. Tad, protams, organisma atjaunošana ir ļoti svarīga. Tas, ko mēs jau sākumā runājām, tad ja mums ir veselas šūnas, un šis ir produkts, kas tieši strādā uz šīm šūnām mitohondrijiem, tad attiecīgi mums sāk samazināties visādas problēmas. Tad otrs produkts ir šūnu attīrīšanai, kas ir FullVXP kompleks, arī patentēts kompleks, un viņa uzdevums ir attīrīt organismu no dažādiem toksīniem, smagajiem metāliem, brīviem radikāļiem. Tas nozīmē, ka palīdz arī pie vīrusu saslimšanām, pie arī šajos gadījumos, kas ir saistīts ar sēnītēm, atopiskie dermatīti, arī psoriāzes, un viņa uzdevums vairāk tiešām attīrīt mūsu šūnas, jo svarīgi jau arī, lai šīs šūnas ir attīrītas. Un vēl viens liels plus viņam ir, kad viņš, teiksim, attīrot šo šūnu, šī šūna ir vairāk caurlaidības ziņā caurlaidīgāka, līdz ar to mēs kvalitatīvāk uzņemam vitamīnus, minerālu vielas, mikroelementus un tā tālāk. Trešais produkts, par ko mēs stāstam, ir T8 blend, un blenda funkcija ir mūsu imunitāte, mūsu organismu papildināšana ar vitamīniem. Šis arī ir CBXP kompleksta patents, tad es jums tagad parādīšu. Šis produkts ir bāze tam produktam, kas ir blends. Tad šajā sastāvā ir pirmais produkts, kas ir apvienots kopā ar 6 taigas ogām, un šī produkta mērķis ir mūsu imunitāte, tieši koncentrēts uz imunitāti, jo viņam ir pievienots tās vērtīgās vielas, kas ir vajadzīgas mūsu imunitātes uzlabošanai,
jeb imunitātes uzturēšanai. Un šīs ir tās produkts, ko vienmēr vajadzētu lietot arī sezonāli. Viņu nav obligāti lietot visu periodu, teiksim, veselu gadu, bet tiešām sezonāli pirms ziemas perioda pavasarī, lai maksimāli uzturētu organismu. Nākamais produkts ir tāds produkts, ko sauc par vitē, un šis ir tieši optimizēšana arī imunitātei, bet ar ko viņš atšķirās no iepriekšējā. Šis ir tā, kā teikt, tāds nezinu, pat latviskā pateikt, viņš ir tāds šoka terapija mums, mūsu organismam. Tātad viņā ir piecas tādas kapsules, kas ir beramas zem mēles, un viņš sastāv no dažādiem ekstraktiem. Priežu ķērpju ekstrakts, priežu sēklu ekstrakts, tāpat arī bērzu ekstrakts, pipermētru un tā tālāk. Tad viņa uzdevums ir maksimāli ātri dabūt mūsu imunitāti ikdienas ierindā. Vai nu tās ir, teiksim, vai nu mēs jūtam, kad ir kaut kādas jau vīrusa pazīmes, vai nu mēs atkal ik pa laikam uzturam šo organismu, nu, teiksim, imunitāti līmenī. Tieši šis produkts ir vērsts uz to, un viņam ir RNK kompleks, kas arī ir patentēts kompleks. Tad tālāk mums seko ceturtais vārds, un mums kopā ir seši, tad ceturtais vārds ir produktu. Pierakstam ceturto vārdu produktu. Un šis produkts, Taiga 8 Mobio, šis, protams, atšķirās no visiem ar to, kad viņa mērķis ir tieši mūsu barības, kuņģis, zarmu trakts, šī visa mikroflora. Viņš ir metabiotiķis, kas sastāv no četrām laktobaktērijām, no bifidobaktērijām, no probiobaktērijām. Un tieši kā jau mēs zinām, mūsu zarnu trakts ir saistīts ar to, kāda ir arī mūsu imunitāte organismam. Un šo mikroelementu absorpcija, minerālu vielu labākā uzsūkt spēja. Un ko es noteikti varu piebilst tiem cilvēkiem, kam ir problēmas ar atvilni, kā piemēram atvilns vai kuņģa čula un tās, tad šis ir tas produkts, kas ļoti labi palīdzēs tikt galā ar to problēmu, vai pat šī problēma es gribētu teikt, ka var pazust. Mana vīra gadījumā viņa pazuda uz pusgadu tieši atvilnis, kas ir tad, kad kuņģa sūs vairāk spiež uz augšu un kairina kaklu, un tad gribas slēgt tā kā klepot. Sākumā daudziem liekas, ka tas ir ielaists klepus, bet tā patiesībā beigās izrādās nav. Tā, man parādīja, ka man ir nestabils internets, bet es ceru, ka jūs man dzirdat. Jā, tad ejam nākamo. Tad nākamais produkts ir arī ļoti vērtīgs produkts. Šī ir eļļa, kas ir tieši paredzēta smadziņu darbības uzlabošanai un arī skaistam ķermenim, jo šis vārds skaistais ķermenis daudziem, kā eļļa var būt saistīta ar skaistu ķermeni, bet mitohondrija, ja mēs palasām dziļāk tieši par mitohondriālo veselību, tad mitohondrija labāk enerģiju pārstrādā no taukiem, nevis no oglihidrātiem. Tas nozīmē, ka, ja mēs uzturā ikdienā vairāk uzņemam to sauc par keto dzīvesveidu, jeb tauku dzīvesveidu, ja mēs pieturamies pie šī dzīvesveida, mūsu organisms iemācās vairāk dedzināt taukus, mēs vairs tā neaptaukojamies, un mūsu iekšējā orgāna neaptaukojās, un līdz ar to mēs kļūstam gan fiziski spēcīgāki, mūsu organisms ir spēcīgāks, un līdz ar to mēs arī nepieņemamies teiksim svarā, ja to dara pareizi un noteikti, teiksim, neuzņem oglihidrātus tik daudz. Un ko tad šī eļļa dara? Viņa aktivizē smadzenes, mēs esam mierīgāki, nosvērtāki, līdzsvarotāki, mēs varam vairāk koncentrēties, un tā ir viena puse. Pat otrā pusē ir tas, ka mums uzlabojās vielmaiņa, tieši kā enerģijas avots, kā ātrais enerģijas avots, līdz ar to mums aktivizējās tās vajadzīgās mūsu vietas, ko mēs gribam aktivizēt, jo tas nozīmē, ka
Iedzerot šo eļļu, viņa ļoti ātri nonāk asinsritē, ļoti ātri nonāk šūnās un ļoti ātri nonāk arī mitohondrijos. Tas tiek ātri pārstrādāts un atpakaļ saite ir tāda, ka tas nāk kā enerģija jūsu organismam. Tāpat tās arī pretvīrus un pretsēnējušu īpašības, kas ir antibakteriāls tieši šai eļļai. Un sastāvā viņai ir kokosriekstu eļļa, kas ir MCT eļļa un polifenoli. Tā brīnumainā viela, par ko mēs šovakar arī runājam. Tad par nākamo produktu šis ir ļoti vērtīgs produkts, kas ir pavisam nesen ienācis tirgu, ko šobrīd arī tīpaši Eiropa gaida, jo šobrīd arī Latvijā ir pārstāvniecība, bet visi produkti, protams, ir jāsertificē. Iepriekš šādītie visi ir sertificēti, tā kā šis ir jauns produkts, šobrīd viņš iet sertificēt. Kāciju Eiropā. Mēs viņu varam pasūtīt tieši no Krievijas, bet jā, drīzumā viņš būs pieejams arī Eiropas valstīs. Un viņa bāze ir kolagēns plus urolitīns A, kā arī Sibīrijas kompleks. Kas ir urolitīns A? Vienā šādā paciņā ir pārstrādāti 4 kg granātābola, lai iegūtu šādu urolitīna koncentrāciju. Un urolitīns ir tas, kas atbild par jauno mitohondriju tā kā radīšanu un veco mitohondriju izvadīšanu no organismu, jo, lai radītos arī jauns, ir jāizved arī vecais, tad attīrīšanās procesi. Un, protams, šis kolagēns, kas šobrīd ir ļoti vajadzīgs gan locītaviem, gan matiem, gan ādai, un mums vispār kopumā daudzi zina, ka jau ir pieņēmuši to, ka kolagēns ir ļoti vajadzīga viela tieši skrimšļiem, locītavām un ikdienā uzņem un uzturā un tiešām arī paliek labāk. Tad šitais ir tāds brīnumains apvienojums, kur ir arī šis polifenols klāt, urolitīns un kolagēns. Ļoti vērtīgs produkts ar ļoti vērtīgiem rezultātiem. Un, protams, neaizmirsīsim par to, ka ir arī ne tikai iekšējais mūsu šūnu skaistums, bet arī ārējais skaistums, un šajā gadījumā ir arī zobu pastas divi veidi, kas ir ar dažādiem kompleksiem. Viens ir attīrošais, kas ir melnā zobu pasta, kas ir īpaši svarīgi tieši nedaudz baltināt zobus. Viņa ir uzdevuma, viņa bāze ir tieši bērza kopoglis, kas rada to melno. Ej uz tualeti. Tādam jāiet uz tualeti. Labi, bet jā, viņa bāze ir Fulvic T kompleks un zelta zobu pastāja CGN C kompleks, kas ir šis priežu pastas kompleks. Un zelta zobu pastāja vairāk uzdevums ir tieši rūpēties par smaganām, tiem, kam asiņo smaganas, tiem, kam ir jūtīgas smaganas, arī svaigajā elpē, protams, bet abas zubu pastas ir ļoti vērtīgas, jo viņām dāvanā vēl nāk arī zubu birstītas, bambusa, plus, es teiktu, ir ļoti liels iepakojums un sanāk ļoti ilgam laikam, un ir ļoti labas atsauksmes. Šis ir viens no Latvijas pirktākajiem produktiem un iecienītākajiem. Tad viens no pēdējiem, ko šovakar mēs stāstīsim produktiem, ir serums, 30 sekundžu serums. Šis noteikti ir numur viens produkts, ko ir iecienījušas dāmas, 35 plus. Kāpēc? Tāpēc, ka liftinga efekts ir patiešām jūtams, mēnesi lietojot ļoti jūt, kad uzlabojās tieši sejas ovals. Arī šī īpašība, kad nedaudz tiek balināta sejas āda, respektīvi izlīdzinās nepilnības. Vai nu tie ir apsārtumi, vai nu tie ir, piemēram, man pēc bērniem ir šie plankumi, kas ir pigmentācijas plankumi, tāpat tās arī vasaras raiva un visas šīs lietas izlīdzinās. Un līdz ar to mūsu seja izskatās vienmērīgāk, un mēs izskatāmies daudz, daudz jaunākas. Bet iecienojuši ir arī vīrieši, ne tikai sievietes, jo arī vīrieši, taču tomēr grib izskatīties labāk. Un kur es esmu pamanījuši vīriešiem, tieši atsauksmes ziņā, tie ir maisiņi zem acīm no rīta, jo vīriešiem tomēr viņas procentuāli ir vairāk nekā sievietēm, tad tas ir ļoti labs produkts, kas no rīta
palīdz atsvaidzināt seju, ir tīpaši arī, teiksim, vīriešiem, ja mēs runājam par šiem maisiņiem zem acīm. Un arī šī produkta sastāvā ir Sibīrijas kompleks, kas ir šie polifenoli, ko mēs varam lietot tieši no ārpuses. Tā kā šie nav visi produkti, šie tikai, es teiktu, ka daļa no visiem, bet kompānija arī neiespringst, kā teikt, uz masu produktu, ko ražo tagad visu. Jo mērķis ir mitohondriālā veselība, viss par un ap šīm tēmām. Tā ir pirmā kompānija pasaulē, kas, teiksim, soļo šajā virzienā un domā par to, kā uzlabot mitohondriālo veselību. Tad mēs dodamies tālāk par īsumā par to, ko tad šobrīd cilvēki meklē. Cilvēki meklē dabīgus produktus veselībai, jo visi apzinās šos iepriekš minētos faktorus, kad mēs esam šo faktoru pakļautībā un bieži vien mūsu veselības problēmas rodās nevis mūsu vainas pēc, bet tāpēc, ka mums apkārt šāda vide, tāpat tās arī ļoti izteikti šobrīd ir anti-aging, jeb pret novecošana, visi grib būt ilgi, skaisti, jauni un maksimāli baudīt to dzīvi, ceļot un visu kaut ko citu darīt vai vienkārši uzbūvēt meža vai jūras malā māju un vienkārši baudīt dzīvi. Tāpat tās enerģija. Enerģija trūkst visiem, kā jauniem, tā pusmūžā vecumdienās. Tā ir mūsdienu lielākā problēma, kvalitatīvs miegs un enerģija, tāpat arī svara problēmas. Un, protams, visi meklē organismu attīrīšanai un atjaunošanai produktus un ietaupīt savu laiku. Ja mēs zinām, ka kādreiz mēs visu, ko varējam paši gatavot, tad tagad mums ir tik maz laika, ka mēs vairs nevaram atrast laiku, lai parūpētos par sevīm. Tāpēc mēs meklējam tādu produktu ar vērtībām, kas mums uzreiz iedotu to, kas mums ir nepieciešams. Bet tagad mēs pierakstam mūsu šī vakara piekto vārdu, kas ir veselības. Un tad mums vēl paliks sestais vārds, ko es jums pateikšu nedaudz vēlāk. Tāpat kā daudzām citām, kompānijām, protams, ir arī pelnīšanas iespējas, varbūt biznesa partneri, varbūt tikai klienti un tā tālāk, jo šobrīd digitālais mārketings attīstās vēja ātrumā un viss ir pārgājis internetu vidē, mēs visu sūtam, no interneta mums piegādā, mums vairs drīz nebūs jāiet uz veikaliem un viss ir pieejams internetā un tik daudz reklāmas un viss pārējais. Tad atšķirība šim veidam, teiksim, attiecīgi šai kompānijai, nu parasta lielveikala ir tāda, vai arī, piemēram, aptiekas, tad, ja jūs esat reģistrēts klients, jūs saņemat bonusus un atlaides, ja jūs neesat reģistrēts klients, jūs attiecīgi to nesaņemat. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka jums ir gan iespēja pelnīt no sava pirkuma, kā arī ir iespēja pelnīt, ja jūs dalāties savā pieredzē ar citiem cilvēkiem, ja jums produkts patīk, ja jums viņš strādā. Jo, ja jums nestrādā un nepatīk un mēģināt ar to nopelnīt vai arī stāstīt cilvēkiem nepatiesas lietas, to nedrīkst darīt un to nevajag darīt, jo tas rada vairāk negāciju nekā pozitīvo, bet mums ir Latvijā daži partneri, kas aktīvi strādā, tāpatās arī mēs meklējam, kam partnerus, kas grib strādāt šādā nozarē un kam patīk produkts. Tas ir ļoti svarīgi, ja šīs lietas jums ir, ja jums tāda vēlme ir, jūs noteikti varat rakstīt, un tas ir veids, kā arī mainīt dzīvesveidu, pelnīt strādājot no mājām. Tas ir pilnīgi reāli šobrīd, kāpēc, jo kompānija Eiropā ir tikai gadu un attīstās tikai gadu Eiropā. Visa, kā teikt, visa pasaule vēl pie kājām un produkts ir ļoti, ļoti pieprasīts. Ir īstā niša, bet es teiktu, pieprasīts tāpēc, ka viņš strādā. Kā jau es minēju, 95% gadījumos ir ļoti labi palīdzējis. Nu, tos gadījumus tur ir simtiem dažādu gadījumu par dažādām tēmām. Un
Kas tad jums būtu jādara, lai jūs kļūtu vai nu par partneri vai klientu, tam būtiska nozīme nav, jo šeit var ik viens. Tāpat viss sākās ar parastu reģistrāciju, ar pirmā pirkuma veikšanu, tas ir vienkārši produkti sev, savu tuvinieku veselībai, savai veselībai, bērnu, mammām, tētiem, jo tas ir produkts, kas ir tiešām vajadzīgs, šobrīd ļoti, ļoti vajadzīgs. Un ja jūs lietojat produktu, jums viņš patīk, strādā, ir rezultāts, jūs rekomendējat arī citiem, pastāstat citiem par to, ko nozīmē šeit strādāšana vai aicināšana, tad jums ir, jūs varat aicināt uz šāda tipa webināriem cilvēkus padalīties, lai atnāk un noklausās, tāpatās jūs varat dažādas apmācības iet, mācīties paši, izzināt, jo šeit ir, kā teikt, mazs ārstu piesitiens, jo mācības arī mums ir kvalitatīvas no ārstiem, kas atzīst šo medicīnas veidu, kas ir vairāk, es atkal to vārdu aizmirs, kas ir alternatīvā medicīna. Es viņu vienmēr aizmirst. Homeopātija, pareizi, jā. Tad šis ir homeopātijas veids, kur Latvijā ļoti daudz homeopāti atzīst poliprenolus kā vienu no veidiem, kas palīdz risināt daudzas dažādas veselības problēmas. Un bieži vien pie mums griežās cilvēki ar jautājumu, kur nopirkt poliprenolus, man tikko ārsts izrakstīja. Un tas ir pilnīgi reāli, un ļoti daudz ārstu to atzīst, un nu, ne jau tāpat vien, un kāpēc? Tāpēc, ka viņš arī reāli strādā. Un ko tad jūs no tā visa iegūsiet? Labu veselību, enerģiju, bonusus, atlaides, kas grib vairāk peļņas iespējas, protams, klientus visā pasaulē, jo mēs šobrīd strādājam jau trīs valodās, tas ir latviešu, krievu un angļu valodā, mums ir bezmaksas apmācības, un, protams, jaunas zināšanas, ko jūs varat iegūt, paplašināt savas zināšanas. Nākamais, protams, neiztikt arī bez papildus akcijām, tad visi cilvēki, visi klātesošie, kas klausās, kas grib uzzināt vairāk un arī paši mēģināt, tad jums ir šī brīnišķīgā iespēja reģistrējoties kā klienta, beidzot pirmo pirkumu par 50 punktiem, jūs saņemat bezmaksas piegādi visā Latvijā uz jums tuvāko pakomātu. Plus, jūs saņemsiet dāvanā vienu no šīm zobu pastām. Vai nu tā būs melnā, vai nu tā būs zelta. Tā kā vērtīgas dāvanas, ko jūs varat iegūt, ja jums tas viss interesē, jums tas viss patīk. Un jā, tas arī bija galvenais, ko es gribēju pateikt. Bet mums Facebookā ir arī vesels un veiksmīgs grupa, kur notiks arī šī izloze tiešraidē 10. Datumā, kas ir pirmdien pulkstens 11. Izloze par Mobio balvā piedalīsies tie, kas ir nosūtījuši pilnu teikumu, bet jums nav sastais vārds, tad jūs nevarat atvienoties no webināra, ja jūs viņu nepierakstīsiet. Un jā, es ceru, ka jums webinārs patika, bija noderīgs, saprotams. Es domāju, ka daudzi varbūt ir pirmoreiz kaut ko vispār tādu dzirdējuši. Herbalistiku. Daiga Freiman raksta, ka šo ārstēšanas veidu sauc par herbalistiku. Šo es noskaidrošu, man vairāk tomēr tā homeopātija. Bet paldies par komentāru, tas ir vērtīgi, jo man arī patīk iegūt jaunas zināšanas un uzzināt kaut ko jaunu, jo šādu vārdu es dzirdu pirmo reizi. Un jā, tad droši padalīties varbūt komentāros, vai jums tas bija vērtīgi, noderīgi, un vai jums interesēta šāda veida informācija arī turpmāk, varbūt kādā webinārā piedalīties un paklausīties varbūt vairāk. Bet varbūt kādam ir radušies kādi konkrēti jautājumi, kaut kādi neatbildēti jautājumi, nesaprotami jautājumi, jo baigi interesanti, Inese Mužniec, jā, Inese ir viens no cilvēkiem, kas arī izmēģināja, man liekas, Inese no viena webināra, pēc webināra mēģināja un viņai palīdzēja, un Ineses atsauksme arī iekļauta webinārā, tā bija tā brīnišķīga garā atsauksme, un jā, redziet, cilvēks nenobīstās,
tomēr mēģina, sasniedz rezultātus un ir priecīgs par to. Un es arī biju tā, nu, kas sākumā baidījās, domāju, tu nevar būt, še, vairs jau netic nekam, bet tad, kad tu pamēģini, tev ir tā ticības sajūta, ka tomēr ir kaut kas pasaulē tāds, kas vēl reāli strādā. Tad, labi, tad es jūs vairāk nemocīšu. Paldies par jauko tikšanos. Sestais vārds ir uzlabošanai. Sestais vārds ir uzlabošanai. Tagad jums ir seši vārdi, ko jūs varat. Kā šie produkti ietekmē asins šķidrību, personīgi ļoti svarīgs moments. Nekā neietekmē produkti, bet es varu pakonsultēties tieši pie ārsta, lai viņš pakomentē jūsu gadījumu. Es ar jums personīgi sazināšos un tieši par tieši tādiem dziļiem medicīniskiem jautājumiem es parasti tā necenšos nu, tiešām atbildēt, bet šis, jā, es gribu uzsvērt jums to, ka šis ir dabīgs produkts, 100% dabīgs produkts. Ja mēs runājam par certifikātiem, es varu tiem, kam interesē, es varu nosūtīt certifikātus, kur certifikātos parādās. Tas nav uztur bagātinātājs, viņš neiet uztur bagātinātāju klasifikātorus, tad viņu certificē kā pārtikas produktu ar pievienoto vērtību, ja funkcionālā grupā, un tā viņš arī skaitās. Daudzi prasa, vai tie ir uztur bagātinātāji, tie nav uztur bagātinātāji, tas ir pilnīgi reāli dabīgā veidā dabīgs produkts, kas ir iegūts, ko mēs lietojam uzturā, jo šie visi ir koncentrāti. Mēs viņus atšķaidām ar ūdeni, un lietojam uzturā. Viņš neiet kā uzturu bagātinātājs. Ir gan Krievijas certifikāti, gan arī Eiropas Savienības certifikāti un nav uztura bagātinātājs. Tāpēc es to vienmēr uzsveru. Un uzturu bagātinātājs tā ir Latvijas mājas lapa agfonds.lv, kur mācā zaļus ievas. Jā, nu, paldies jums visiem, ka jūs pievienojāties un droši rakstiet, sūtiet jautājumus un atbildēsim uz jautājumiem. Lai jums visiem brīnišķīgs vakars un ceru, ka mēs ar kādu no jums vēl tiksimies vai arī vienkārši parunāsimies, jo man jūs droši varat atrast arī Facebookā un rakstīt un jautāt un cik es varēšu, es jums pastāstīšu. Labi, paldies visiem šovakar un... Milzīgs paldies, jā. Tad mēs beidzam prezentāciju. Tā. Labi visiem atā.